Šodienas gaļas seminārā mēs izzinājām amerikāņu gaļu. Pašā seminārā mums palīdzēja vadīt Amerikas gaļas izcirtēja, izgriezēja federācijas pārstāvis, kas parādīja, ko izdarīt mums ar čakrolu izgriezumu, kas ir vairāk attiecās uz kakla daļu. Mēs viņu respektīvi sadojām vairākos muskuļos un no kā mēs gatavojam steiku. Tad mums bija arī šaudvarkots un pēdējais bija silonbats, kas arī bija sagatavots steikos un bija ļoti garšīgs arī sagatavots cepetis no viņa. Semināra mērķis bija mums kā šefpāriem dot iespēju pašiem veidot savu steika cenu, jo nopērkot šos vienus no šiem gabaliem, mēs iegūstam vairāk steika gabals un tādā veidā mēs arī iegūstam šo savu cenu, nevis pērkot jau atsevišķi pa muskuli. Gaļa struktūra paša pēc manām domām, mēs viņu grilēju, ir ļoti trekna, viņai ir pietiekoši daudz taukvielas. Ja šo tauku kārtiņu atstāja klāt uz grila gatavojot, šo gaļu viņa veidosies gan papildus aromāts, gan garša, bet ir otra īpatnība. Ja šos taukus mēs nogriežam nost, mēs varam izmantot viņus arī burgeru gatavošanā, pievienojot, pieņemsim, vietēji mūsu pašu gaļai šos lielo taukus, viņa brīnišķīgi kūst. Tad, ja mēs gaļu uzsildam zem lampas, tad šie tauki arī būs izkustuši un piedos arī gaļai garšu.